Re, viss ēters ir te! Visa šī nedēļa aizvadīta barikāžu laika zīmē. Kopā sanāk tie, kuri savulaik šīs janvāra dienas pavadīja Rīgā, sargājot svarīgas ēkas, bet patiesībā savas valsts neatkarību. Taču tā laika Tautas frontes līdera Romualda Ražuka ģimenē barikāžu laiks ir īpašs vēl kādu notikuma dēļ. Tieši to laiku, kad Basteikalnā lija asinis un no ugunskura dūmiem asaroja acis, dzima viņa meita Danute. Un lai sargātu sievu un jaundzimušo no iespējamām provokācijām, abas slimnīcā tika reģistrētas ar svešu vārdu. Ar Romualda Ražuka meitu, kura jau piektajā paaudzē turpina arī ārsta profesiju, tikās Aija Kīnca. Ārsti Danuti Ražuku Ēbelu satiekam gremošanas slimību centrā Rīgā. Viņas jaunība nereti mulsina pacientus, bet ieraugot uzvārdu, seko jautājums, kā viņa saistīta ar atmodas laika līderi Romualdu Ražuku vai bērnu tiesību aizstāvi Ingūnu Ēbelu. Danuta ir viņu meita, dzīmusi tieši 1991. Gada barikāžu laikā. Ņemot vērā abu vecāku ciešo iesaisti un to, ka neviens īsti nezināja, kas būs, kas notiks slimnīcā, es atrados zem cita vārda, jo vecāki uztraucās, arī apkārtējie cilvēki uztraucās, ka kaut ko ļaunu varētu nodarīt. Un cik nu man ir stāstīts, tad manis kā meitenītes piedzimšana tajā laikā tika uztverta kā pozitīva zīme, zīme par cerību, zīme par mieru. Danutes māma vairs neatceras, ar kādu vārdu viņa bija reģistrēta dzemdību nodaļā. Meitai izvēlēts lietuviešu vārds, jo tētis ir lietuvietis. Vārds Danuta ir arī saistīts ar lietuviešu dišķiltīgajiem un arī tādām stiprām personībām. Un tāpēc viņi droši vien to izvēlējās cerībā, kā tas palīdzēs man izaugt. Danutes dzīve nesaraujami saistīta ar atjaunotās Latvijas dzimšanu. Piemēram, viņas kristības notika augusta puča laikā, kad sākās PSRS apvērsums. Krustēvs man ir Dainis Īvāns un krustmāte Beatrise Dunska. Un tur arī ir tās fotogrāfijas pirms puča laika kristībās, kur visi mani tur. Bērnībā tētis maz bija mājās, un lai gan viņa pati par šo laiku ir tikai dzirdējusi, katru janvāru izjūt vieglu trauksmi. Ļoti skaists un pilnībā neapturams. Es pat nezinu, kā to var aprakstīt, kad cilvēki, nepazīstami cilvēki, vienoti stājas pretim lielai varai. Man katru janvāri ir drusciņ tāda uztraukuma, viegla uztraukuma sajūta, un es tagad sāku domāt, varbūt tas ir saistīts ar to laiku, ar zemapziņu. Iespējams, tieši asins bals likus izvēlēties arī ārstes profesiju, jo abi vecāki ir ārsti. Tas arī iesēdies gan zemapziņā, gan gadu gaitā, turpināt ģimenes misiju, kā piektās paaudzes mediķim, paralēli, tā teikt, lai īstenotu savu vēlmi arī palīdzēt cilvēcei, kas mani ir tā kā tā iebikstīta jauno bērnības. Es nodarbojos ar pētniecību Latvijas Universitātes Klīniskās un profilaktiskās medicīnas institūtā. Es sasaistīts ar gastroenteroloģiju, ar kuņģa vēža novēršanu, agrīnu diagnostiku. Es teiktu, ka pie savas laimes es vēl piestrādāju, man jāsaprot, kas, kā jāizdara, bet ir tā, es varu pateikt, ka citur dzīvojot es laimīga nebūšu. Tas notiks tikai Latvijā, bet kā jau visiem, arī īpaši, jo īpaši jauniešiem ir jāatrod savus dzīves ceļš, bet es domāju, tas notiks šajā valstī. Tāpēc jaunā ārste strādā un veic zinātniskos pētījumus zemē, par kuras brīvību viņas tētis iestājās tieši meitas dzimšanas mēnesī – savā Latvijā. Aija Kīnca, Ingus Grautiņš, Latvijas televīzija.